Talsu novada pašvaldības rīkotā konkursa Talsu Brunci iejaustie komisija viesojās Laucienes pagastā, lai iepazītos ar radošiem cilvēkiem un apmeklētu sakoptākās vietas. Pirmā tikšanās Laucienē bija ar Mareku Ezerkalnu, kurš ir uzņēmuma Nurmes alus pārstāvis. Viņš klātesošiem stāstīja par alus brūvēšanu, kas šobrīd ir nišas produkts, jo ļoti atšķiras no tradicionāliem lielveikala dzērieniem. Uzņēmums Nurmes alus pieteica nominācijai zaļā domāšana kā dzīvesveids. Laucienes pagasts ļoti lepojas ar uzņēmumu darbību, jo tas ir kaut kas pavisam jauns. Nurmes alus piedāvā četru veidu alu – triangulum, oker, krubera un elke, lai gan eksperimentējot ir radīti arī citi ali. Mums hobijs ir pārķis biznesā. Mūsu biznesa īpatnība ir tāda, ka, lai teiksim, uzsākt alu ražot, ir vajadzīgs ļoti liels investīcijas. Un tā, ka tur arī ļoti daudz nulēm jāiegulda naudiņu iekšā. Un mēs ar kolēģiem tikai sākām brūvēt, tikai sev un jau tikai domājām par pārdošanu un tā, domājām, kā mēs varam, teiksim, bez tādām milzīgām investīcijām uzsākt alu ražot. Un pasaulē tās modeles, kas saucās Čigān brūvēšana, Gypsy Brewery, vai arī, teiksim, tādā oficiālākā valodā contract brūvēšana. Un mēs esam pirmie Latvijā, kas kaut ko tādu izdarīja. Laucienes pagasta iedzīvotāji rūpējas par vidi sev apkārt. Tas ļoti labi redzams arī privātmājā Glābas, kur saimnieko Jānis Zībergs ar kundzi Mārīti. Viņu īpašums ir izvirzīts nominācijai sakoptākā privātmāja. Teritorijā iekopts liels dīķis, kurā tiek ķertas zivis ģimenes galdam, tiek svinēti Jāņi kopā ar draugiem un radiem. Glābas celtas pagājušā gadsimta 90. Gados un joprojām tur var sajust īpašu senatnīguma auru. Vecāki man šeit dzīvoja no 51. Gada. Esmu dzimis netāli Mugas saimniecība, jā. Bija tāda maza māja, maz Mugas, es tajā vietā esmu dzimis. Divus gadus no šeienes es gāju četri KM uz skolu, pirmā, otrā klase. Pēc tam māsas pārcēlās par pļavām, māsas bija skolotāja, ir smuts. Uz Talsiem, tad aizgāju kopā, viņi dzīvo Talsos, ziemas tur, vasara šeit. Praktiski arī izaudzis, šeit, bez maza. Laucienes pagastā lepojas ar uzņēmumu Sijā Laucienes zemes, jo uzņēmuma pārstāvi atbalsta pagasta attīstību ar aktīvu iesaistīšanos. Uzņēmumā nodarbojas ar bioloģisko lauksaimniecību, apsaimniekojot aptuveni 1000 hektāru zemes. Saimniecības laukos tiek audzēti kvieši, tritkāli, auzas, āboliņš un zālāji. Šogad iesēts arī rapsis, lai redzētu, kā tas aug bioloģiski apsaimniekotā zemē. Sijā Laucienes zemes pieteikts nominācijai rosīgākais uzņēmums. Iesākām 2005. Gadā, šito visu un vēl līdz šai dienai esam gājuši, auguši un šobrīd esam apmēram tā viss salikts tikai mums par labu patīkās. Šādi izskatās Laucienes pagasta nominanti konkursā Talsu Brunci iejaustie. Baiba Denberga, Kristis Rudaks, Talsu televīzija.